daudz kritikas no opozīcijas šodien bija par to, par ko jūs arī pats ļoti daudz, kur esat runājis, par to, cik nospriegots ir šis budžets, ka rezervi tur vairāk nav, ja nu kaut kas notiek vai ja nu kaut kas nepildās. Un de facto kolēģi jau ziņoja, ka kopš brīža, kad budžeta, šis darbs pie budžeta sākās un tie mēri, nu, visi skaidri tik ņemti par bāzi, tās prognozes par nākamo gadu ir arī kļuvušas sliktākas. Jūs pats, koalīcijas deputāti, šajā sižetā visu teicāt, mums ir jābūt optimistiskiem, bet, nu, opozīcija šodien prasīja, jums ir plāns B? Ne, nu vienmēr ir plāns B. Par budžeta datiem un sastādīšanu jāsaprot, ka eksistē noteikti procedūra. Finanšu ministrs tās prognozes netaisa, tie ir neatkarīgi. Procedūra paredz, ka tos prognozes sagatavo neatkarīgi eksperti. Ir noteikti kārtība, kurā saskaņo ministrijas, banka, Latvijas banka un tā tālāk, un to apstiprina Eiropas komisija. Tā kā tas ir tas, no kā mēs izējam. Lai būtu prognozes, bet plāns B? Plāns B, nu, protams, ka viņš ir, un es jau visu gadu ļoti uzmanīgi saku, mums jāskatās, ka uz situāciju, ka valdība ar savu rīcību cenšas izvairīties no, teiksim, no recesijas. Vakar bija liela pārsteiguma ar statistikas pārvaldi, iznāca ar prognozēm, nu, šodien tā diskusija bija ļoti saržīta, vai viņas ir pareizas vai nē. Skaidrs, ka mums ir noteikti veida plāni. Es pats šobrīd ļoti skaidri sakoju no valdības izdevumiem, kādi šobrīd, lai mums ir jāietrāpa līdz šiem te 2,9% budžeta deficītā šogad, un tālāk mēs prognozējam nodokļu ieņēmumus, arī tur tā situācija nav neko spoža. Skaidrs, ka mums ir plāns B, vienkārši, nu, mēs sakām to situāciju, tai pašā laikā mums jāapzinās ir to, ka valdības izdevumi ir šobrīd ļoti būtiski daļa no ekonomikas. Jā, protams. Tā kā vienkārši ir mēģina atrast to līdz, mans pienākums vienmēr līdzsvarot situāciju. Kučinskungs, nu, jūs kā arī bijušais premjers, potenciāli kāds vispār var būt plāns B šādā situācijā? Tie ir taupības pasākumi gada vidū, gada otrajā pusē? Es domāju, ka viennozīmīgi 2,99, ja nemaldos, deficīts un šajos, nu, faktiski, sākot ar Kariņu pirmo valdību, aizņemšanās ir dubultojusies un tā ballīte šķiet, ka ir beigusies. Un šis bija beidzamā tā reize, kad vēl uz parādu rēķinu atļauj. Ministrs kungs varētu labi pastāstīt, ko nozīmē jaunais Eiropas ietvars, kas nākošā gadā, ja mēs paskatāmies budžetu, nākošā gada viss tā kā vairāk vai mazāk ir apmierināti, bet pēc gada arī pie esošām prognozēm rodas ļoti lielas problēmas, jo tad vairāk nevarēs. Bet pirms mēs ejam pie nākamā gada, nu, jūs arī paši par šo gadu, jūs sakat, jā, tiek tērēts par daudz, vienlaikus jūs uzskaitat virkni nozari, kur būtu jāiegulda vairāk, to pašu Rail Baltic ļoti daudz apvienotās arī. To mēs neuzskaitām, nu, mums tādu priekšlikumu. Nē, jautājums, kā šo sabalansēt, nu, kā par Rail Baltic ļoti daudz no jūs deputātiem izskanēja kritika, un tur jau nepietiek ar pāris miljoniem, turpat ar simtiem pāris miljonu nepietiek, jā. Jūs redzat, kur vai tad varbūt nevajadzēja tērēt, lai tērētu citur, vai jums nav šāda redzējuma? Vispirms par Rail Baltic lietu runāt par kādām nepieciešamībām. Mēs gaidām, kad Briškens atnesīs to ceļkartu un vispār būs kaut kāda saprata. Tāpēc šobrīd es piekrītu tam, ka budžetā uz nākošo gadu nekas nav jāliek iekšā. Bet attiecībā uz pārējo, no citu variantu šobrīd nebija, bet šobrīd arī opozīcija jau nevar neatzīt to, ka policisti, robežsārgi ir savu saņēmuši, tur vairāk nebija, kur atkāpties, to, kā aizsardzība arī ir saņēmusi to, ko visi ir solījuši un kas ir likumā. Tāds ir fakts, tas ir viss veikts uz aizņemšanās rēķina. Protams, arī uzņēmējiem veiktā tā saucamā reforma vienkāršošana, nu, tā maksājusi ir ļoti liela cena.